Iemācīt dziedāt var jebkuru. Ar šādiem vārdiem Latvijas Nacionālās operas soliste Sonora Vaica iesāka savu meistarklasi tepat Talsu novadā. Atvērta, atraktīva un pozitīva. Sonora Vaica 9. septembrī viesojās pastendē mūzikas studijas dziesmu skolu telpās, kur mājīgā atmosfērā pasniedza meistarklasi balss iesildīšanai, elpošanas sistēmai un balss muskuļu darbībai. Dziesmu skolā meistarklases notiek jau nepilnus 2 gadus. Reizi 2 mēnešos tiek uzaicināti dažādi mākslinieki, mūziķi, mūzikas pedagogi, cilvēki, kuru dzīvē mūzikai ir ļoti nozīmīga vieta. Dziesmu skolas telpās pulcējās meistarklases dalībnieki, lai gandrīz visas dienas garumā mācītos un līdzdarbotos vieslektoras Sonoras Vaicas vadībā. Pati visu vasaru esmu neprātīgi aktīva citu meistarklasu apmeklētāji, un vienā no meistarklasēm, starptautiskajā meistarklasē Ventspilī, satiku Sonoru Vaici. Pati biju aktīvā dalībniece, kāpu skatuves, trīcošām rokām un kājām, dziedāju to, ko darīju šodien arī 6 aktīvās meitenes. Beidzot šo pusstundu nodarbību pie Sonoras, es sapratu, ka tie, kas neriskē, nu nedzer šovakar šampanieti, un es gāju nepieklājīgi Sonorai klāt un teicu, ir dziesmu skola, ir meistarklases, ir pedagogi, kas ir ļoti interesēti vienkāršā dienā mācīties pašu kaut ko arī dzem priekš sevis, vai es varētu cerēt uz situāciju, ka tu Sonora atbraukt arī pie mums. Jā, viņa teica, pilnīgi nav kreņķi. Kurš datums labs? 10. Es lidoju prom, es varu 9. septembrī. Paldies! Meistarklasē piedalījās plaša profila pedagogi, kas māca sākot ar bērniem, beidzot ar lieliem dziedātājiem, koriem, ansambļiem. Kopumā bija ieradušies ap 40 pedagogi, gadrīz no pus Latvijas. Taču, kā atklāja meistarklašu organizatore, viņi vēlētos, ka Talsu novada pedagogi būtu pārstāvējuši plašākā skaitā. Šie dalībnieki ir no Liepājas, Saldus, Kuldīga, Ventspils, jā, jau pieminētie Talsi, Kolka, Roja, Jūrmala, Ogre, Rīga, Valmiera. Jā, ir pavisam trakas 3 jaukas skolotājas, kas brauc arī uz Talsiem uz meistarklasi. Pamatā es domāju, ka tie ir tie cilvēki, kas strādā vispār izglītojušās skolās un māc bērnus. Mēs esam bijuši šeit patās. Jau iepriekš arī uz meistarklases un bēdājamies, jā, iepriekšējā gadā un bēdājamies par to, ka mums kaut kur tuvāk nekas tāds netiek veidots, tā kā vai bija liels malacis, ka meklēja iespējas un rādējā. Sonora ļoti pozitīvs cilvēks, mēs pozitīvs emocijas ļoti daudz ieguvām šodien. Vai brauksiet vēlreiz, ja būs iespēja noteikti? Meistarklasi vadīja Sonora Vaica, izcila latviešu operdziedātāji, vairāku starptautisku konkursu laureāta, kura ar savu muzikālo sniegumu vienreizējo balss tembru spēja apburt tik vienu. Viņa ir uzstājusies ne tikai Latvijas Nacionālajā operā, bet arī Sidnejā, Vācijā, Austrijā, Zviedrijā, Krievijā, Igaunijā un citās valstīs. Pirmo gadu viņa vada meistarklases Ventspilī un 9. augustā viesojās arī Talsu novadā pastendē. Es esmu maģistrs beigusi akadēmijā, bet ļoti daudz es esmu mācījusies ārpus Latvijas un Latvijā ar ārzemju pedagogiem. Es braucu pat uz visām iespējamām meistarklasēm, tā kā es biju tagad tur to mēnesi atpakaļ. Tajās Ventspils meistarklasēs bija Džoja Mammen. Es izmantoju pati pasniedz, bet izmantoju izdevību arī pie viņas pamācīties. Nē, es ļoti daudz kur mācos. Es saku, es izmantoju joprojām jebkuru iespēju kaut kur aizbraukt pamācīties. Kaut kā vienā privāta stundas meistarklases jebko. Līdztekus soliste darbam Latvijas Nacionālajā operā un mūzikas projektiem visā pasaulē, Sonora Vaica ir brīnišķīga pieredzes bagāta un aizrautīga vokālā pedagoģa. Ar izcilu vien viņai piemītošu talantu, spēju katrā dziedātājā saskatīt un pielietot tikai viņam piemērotas individuālas vokālas metodas un balss attīstīšanas paņēmienus. Dziedāšana ir tāda kvantu fizikas momentāla realizēšana dzīvē. Tas, ko mēs, es iedomājos, ka es izdodu skaņu pa šeieni, man šeit ir mute, viņš nav mutes, bet tā skaņa pa turieni iznāk. Un visi viņi dzird, ka viņi ir iznākusi pa turieni. Ļoti daudz tādas lietas. Dziedāšana vispār balstās uz
vizualizāciju. Jā, bet dzīve arī tas, ko mēs pieļaujam dziedāšanā, atbrīvošanos, tāpat kaut kādās cilvēku savstarpējās attiecībās vai kaut kur tā, tas viss to māc pieļaut, atlaist, jā, ļaut, lai citiem citi viedokļi. Tas viss ir ļoti saistīts. Arī pašas meistarklases dalībnieces atzinīgi novērtēja šo dienu un iespēju mācīties no tik pozitīvas un talentīgas personas. Pirmo reizi šeit esmu un es esmu bezgalīgi priecīga, ka es iesaistījos, jo man pirmkārt uzrunāja tieši šī persona. Sonora ir brīnišķīga lektora, kā lai saka, ja viņa prot iesaistīt un visu to vēlreiz izstāstīt, taču vieglā un vienkāršā valodā, ja? Un protams, daudzas lietas ir arī pavisam nezināmas un jaunas. Ļoti, ļoti interesanta diena, ļoti daudz noteikti iegūšu, taču arī daudz kā ir ārpus mūzikas, ļoti daudz ir pamatā psiholoģija, kur ir vajadzīga mums katram. Ja, lai uzstātos, lai veiksmīgi uzstātos. Meistarklasē mūzikas studijas dziesmu skolu telpās var pieteikties ik viens interesents. Informācija par tām tiek izsūtīta gan skolām, gan izvietota dziesmu skolas mājaslapā, gan arī individuāli tiek nodota ieinteresētajām personām. Tas paziņu lokas tajā mūzikas laukā jau ir samērā plašs. Tie, kas ir atvērtādām lietām, viņi vienmēr tie informācija arī atrod. Nākamā meistarklase jau tiek plānota 21. novembrī. Kad dziesmu skolā viesosies pedagoģa, klavierspēles skolotāja no Saldus, kura ir sākusi arī veiksmīgu ceļu lektoras virzienā. Visi šīs dienas dalībnieki noslēgumā saņēma sertifikātu par 6 stundu programmu, kurš ir derīgs iesniegšanai pedagoga profesionālajai pilnveidei. Sertifikāts, es domāju, katrai mūzikas skolotāji, tā arī tāda forša lieta, ka tu var atgriezties savā mācību procesā un savā vietā skolā, vienalga vokālajā studijā un pateikt, jā, es biju šajos kursos pie Sonoras Vaidzes un man ir sertifikāts, jā. Es domāju, ka tas ļoti noderīgi. Tas noderīgi arī tiem bērnu vecākiem, kas piņas konkrēti pie manas ved, un viņiem droši vien tas tomēr arī nozīmē, ka viņi redz, ka ir skolotāja bagātinājusies. Meistarklašu organizatori un arī paši dalībnieki izsaka lielu paldies savām skolām un novadu pašvaldībām par atbalstu tālāk izglītībā un doto iespēju piedalīties un iegūt papildus pedagoģiskās zināšanas. Kristīna Freimana, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.